Neizturam smirdoņi, mušas, blusas, smagi ievainoti zvēri un dzīvnieku līķu kaudzes. Tāda ir ikdiena, strādājot kažokzvēru fermā. Ko darīt ar šo? Ko darīt ar šo brīci? Jā, Matēja? 29. Jā. Ikdienas mums bija precīzi jāuzskaita mirušie dzīvnieki katrā nojumē. Tad tos izmet atkritumos kopā ar veco barību. Sākumā caureiz dēļ masveidā mira ūdeļu mazuļi. Reizē mēs savācām pat 900 līķīšu dienā. Kas ir miris? Nā, nē, viņš jau redzi dzīves. Bet, nu, bet var teikt praktiski, viņš jau ir miris. Nu, viņš neizdzīvos. Ne? Nē, jo viņam ir ļoti liela caurē. Caurē izsauca netīrība un karstumā uzrūgusī barība – gaļas putra. Tāpēc mēslu kaudzes būros bija jākaisa dezinfekcijas pulveri. Vārgākos kucēnus un bāreņus mēs likām mušu apsēstā kastē, ko sauc par inkubatoru. Tas bija ierīkots ūdeļu kaušanas ierīcē – gāzes kamerā. Kad es atnācu, tu vairāk mira mazie, tagad mirst tu vairāk mammas. Nu, viņš tevi visu mērši. Tagad neļāk ātru tempo, vajadzāk atdalīt, tad tā mamma paliek ar tiem diviem mīļiem. Atiek ielādamais. Pieaugušo kucēnu nošķiršana no mātēm fermā aizkavējās par mēnesi, jo trūka darbinieku, kas gribētu šeit strādāt. Barības un vietas trūkuma dēļ pieaugušie kucēni plosīja viens otru līdz nāvei. Nograusta galva. Pēc noteikumiem katrā būrī bija vieta ne vairāk kā 3 atšķirtiem kucēniem, bet realitātē vienā būrī nerad turēja pat 9 dzīvniekus. Šitie bez mātes? Varētu tā būt, ka viņi bez mammas? Jā, te ir daudz, bet mamā. Bet viņi ir daudz tur iekšā? Vai tad tā kā dādala viņus nesaliek pat 2-3? Nē, pārējie priekšu priekšu pagaidām. Es zinu, ka dabā ūdeles dzīvo saurupi, pa vienai. Viņas rok alas, daudz peld un medīja ūdenī. Turpretī būros tās nevar paglābties ne no karstuma, ne viena no otras. Aiz bezdarbības un stresa tās burtiski jūk prātā, lēkā būros uz riņķi, bez apstājas. Es nepaliku farmā līdz rudenim, kad šos zvērus jānosmacē gāzes kamerās. Bet atceroties vasarā piedzīvoto, mani nepamat jautājums. Kā attaisnot tādu nežēlību mūsdienās, vai tiešām apģērba dekorācijas, apkaklis ir tā vērtas? Lūdzu, palīdz kažokzvēru audzēšanu atstāt vēsturē. Paraksties par zvēraudzēšanas aizliegumu Latvijā. Paldies tev!